Es esmu sveicināts podkāsta Garšīga kompānija nu jau trešajā epizodē. Vairāki tūkstoši cilvēki ikdienas iet pa to pašu Baronu ielu, iepērkas tajā pašā pārtikas veiklā un skatās to pašu svētku salūtu. Bet ko mēs par viņiem zinām? Es, tāpat kā daudz no jums, bieži vien esmu iesprūdusi savā burbulī un pat gribēdam netiek no viņa laukā. Rezultātā man tad nav nejausmas, kā izskatās citu cilvēku dzīves, kāds ir ceļš uz panākumiem viņa izvēlētajās jomās, kāds ir darba grafiks, kādus šovus viņi skatās pie vakariņām un tā tālāk. Podkasta mērķis ir izkāpt no sava burbuļa un uz brīdi apciemot viesu burbuli, kā arī Garšīgā kompānijā uzzināt vairāk par to, kādas konkrētas dzīves soļus tad mūsu viesi ir veikuši, lai būtu tur, kur ir tagad. Tad, kad mēs plānojām šo podkastu filmēt, šis nebija plānots. Nebija plānots, kad mums vajadzēs atrasties dažādās istabās ar mūsu viesiem, un nebija plānots, ka mēs sarunu vadīsim caur video zvanu, bet mēs ļoti pielāgojamies, jo mēs nopietni ņemam vērā sociālo distancēšanos. Tāpēc arī podkasts tiks veikts caur konkurences zvanu. Un es nevēlos vairs ilgāk turēt savus viesus zem pūra, savus veci zem noslēpuma, un es jūs iepazīstināšu ar viņiem. Šī epizode ir sports, un mans iemos ir pludmales volejbola leģenda, tautā zināms kā Karalis Lauva, un tas ir Aleksandrs Samoilovs. Čau, Aleksandrs! Čau, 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 Uli! At tevi uzrunā kādreiz arī kā, piemēram, Sašu vai tikai kā Aleksandru drīkst? Labāk, Aleksandrs. Vienkārši man Sašu savas tuvākie draugi pārsvarā, un kad... Labi, es tur nelīdīšu. Mūsu otrs viesis ir inline ekstrēmos skrituļslidu sporta veidu pārstāvis. Es vēl iemācīšos, kā to pareizi pateikt. Un arī ļoti atbildīgs pilsonis. Un tas ir Nils Jansons. Čau! Čēviņa! Kā to pareizi sauc? Vienā vārdā arī sakot skrituļu slidotājs nebūs melots. Jā, es vajag, es negribu izklausīties stulbi. Tā ka es nezinu, par ko es runāju, bet jā, inline skrituļu slida. Tad es domāju, mēs varam doties pie mūsu pirmā iesildošā jautājuma. Kā jūs tieši nonācāt līdz savam sporta veidam un nekādam citam? Kāds bija tas jūsu ceļš līdz tieši tam? Es pats spēlēju no jaunības basketbolu. Es 10 gadus nospēlēju basketbolu no 9 līdz 19 gadiem. Bet man tēvs, viņš bija pats profesionāls pludmales volejbolists, un kad viņš beidza savu profesionālu karjeru, vienkārši man pieveda pie spoguļa, pateica, nu paskaties uz savu ādas krāsu un kāds basketbols, davai jāsāk nodarboties ar normālu sporta veidu. Un tā es sāku no 16 gadiem apvieno sākumā divu sporta veidus. Man bija vasarā pludmales volejbols, visu vasaru pavadīju pludmalē, un tad ziemā, kad mācījos skolā, tad, protams, bija treniņi un jaunas basketbola līga, un bija basketbols. Kā tu uzreiz zināji, ka pludmales volejbols caur tēti? Jā, viņš pats spēlē, viņš daudzkārtējs Latvijas čempions, viņš ārzemēs spēlē Spānijā divus gadus, un kad viņš beidza savu profesionālu karjeru, tad viņš pievērsās treniņiem, sāka vairāk pievērst man uzmanības un sāka man trenēt vasarā. Un tā man bija divi sporta veidi, un pēc tam bija 19 gadu vecumā bija jāizvēlās. Vai nu sportista karjera, vai mācības un medicīna. Nu, laikam tava izvēle nebija nepareizā, skatoties to, kur tu esi tagad. Jāsaka, ka arī viss tas ceļš ir sācies pateicoties laikam tam, kā es ticu audzināts. Jau no mazotnes, pateicoties vecākiem, vienmēr ticu sūtīts uz dažādiem sporta treniņiem, tāpēc ir pamēģināts sākot tur no tenisa, hokejā, es iemācījos slidot, tad es esmu boksā trenējies un viens karatē treniņš un kā teikt, vecāki vienmēr uzskatīja, ka kaut kur ir jātrenējās. Un tad man bija vecākais brālis, kurš es pieļauju skatoties televīzijā atklāju šo sporta veidu, atgriežoties pie sākuma. Var saukt par freestyle skrituļslidošanu. Tas ir ar skrituļslidām kājās, tu veic dažādus trikus, bez robežām, vai tas ir skateparkos, vai tas ir pilsētas ielās. Un tad man brālis atklāja to sporta veidu, un es uzreiz biju līdz brālim darot to, ko viņš darīja. Un laikam tas, kas man visvairāk uzrunāja, ir cik krasi atšķirīgs viņš bija no jebkura cita sporta veida, jo visi treniņi notika bez trenera klātbūtnes, bez konkrētas kaut kādas arēnas vai stingriem noteikumiem. Viss bija tā, ka tev kājās ir skrituļslidas un bez mazā ieja atklāja pasauli. Un laikam tas man visvairāk uzrunāja, kad bija tas brīvais režīms, kas kādam varbūt grūti, ka tev nav, kas tev motivē, bet man bija mans vecākais brālis un viņam ļoti patika. Un man tas ar uzreiz iepatikās, tur bija viss, tur bija adrenalīns, actions un
Tad tev nebija tā, ka tu zini, ka tu gribi ekstrēmo sportu, bet tu nevari izdomāt, vai tas būs inlines, vai tas būs skateboards, vai tas būs BMX. Tu vienkārši kaut kā uzreiz dabīgi sāki ar skrituļslidām, ja? Jā, tā tas bija. Tas sportveids atrada mani, jo pirms tā man bija jāspēlē golfs. Man vecāki, gan man tētis, gan man māsa spēlē golfu. Man māsa ir profesionāla golfera. Un tad vienmēr man vēl... Es arī esmu golfu spēlējusi, starp citu. Jā, nu es arī, un tad man vienmēr stumtē golfa virzienā. Bet es laikam nebija dabiski kaut kā man. Tagad es to novērtēju, ka man ir bijusi iespēja izmēģināt tik daudz sporta veidus. Un varbūt tas arī bija lielisks pamats, lai es, kā teikt, varētu labi nodarboties ar skrituļslidošanu. Un tāpēc es esmu vienmēr pateicīgs vecākiem un brālim, kad... Man vienmēr bijis tas sports bērnībā, un es atradu skrituļslidošanu to savējo. Es vēlējos pajautāt, vai jums ir bijis tā, ka jums ir jāziedo sava jaunība sportam, un vai ir bijuši laiki, kad jums liekas, ka jūs visu laižat garām, jo jūs esat sportisti? Nu, man tā bija, jā, piemēram, es neatceros nevienu vasaru, kad es varēju iet pārgājienā ar draugiem vai sēdēt ārā. Man likās, ka tur viss spēlē. Pēc skolas visi iet tur tusē un iet ārā pastaigāties. Man liekas, cik tas ir krūta, bet man katru dienu ir treniņš vai vismaz vai divi treniņi, kad bija divi sporta veidi. Ar to man tajā brīdī likās, ka cik tas ir slikti, cik tas ir grūti, kāpēc es nevaru ka pārējai sēdēt spēlēt datoru un nezinu, iet ar draugiem spēlēt ārā ģitāru. Bet paējot gadiem es vienkārši sapratu, cik es biju laimīgs bērns, ka man bija visu laiku nodarbības. Un tagad runājot ar tiem pašiem draugiem, ar kuriem es draudzējos jau kopš skolas, kuri gāja pēc skolas tur tusēt. Un tagad es dzirdot viņu stāstu, tad sapratu, cik man bija aktīvi un daudzpusīgi dzīvi. Man ir prieks dzirdēt, ka tu tagad novērtē visu to, ko tas ieguldījis. Tas ir baigi forši. Jo īstenībā... Pareizi vien ir. Man liekas, tie cilvēki, kas nosēž to laiku mājās pie datoru, viņi bieži vien arī neko no tā neiegūst. Tie, kas nekļūst par e-sportistiem. Un, Nil, tev bišķiņ savādāk, tāpēc, ka tavs sporta veids ir vairāk tā ar draugiem, ka jūs viens otru arī motivējat un atbalstat, un tur ir tās emocijas un tas kopā pavadītais laiks ar draugiem ārā. Varbūt tev pat tā nebija. Jā, kā tāpēc es domāju, man ir diezgan pretēji. Nu jā, jo mans sporta veids ir tāda... Diezgan cieša komūna un kultūra, ka viss nav tikai tas, ko mēs darām uz skrituļslidām. Mums līdz nāk, ka tev ir tas līdzīgi domājošais bariņš, kādu jūs mūziku klausaties. Viss tur līdz nāk ģerbšanās stils, gan stils, kā tu izpildi tos trikus. Un, tur līdz nāk ceļošana un diezgan liela sastāvdaļa no visaktīvākajiem sacensību posmiem ir arī tāds... Mikslis starp to, ka tas ir nopietnas sporta veids un ar to, ka tas ir viss tāds liels arī tāda dzīves baudīšana kopā ar draugiem. Un es pat turētu teikt, ka nezinu, kad ir tas kritiskais vecums, zini, teiksim, 16-18 gadi, kad ir vainu teiksim, bērnu un jauniešu turās pie kaut kāda tās savas apņemšanās un, teiksim, iet dzelžaini cauri, kā teikt, pretīm savam mērķim, vai arī tomēr viņi kaut kā pavelkās uz citiem draugiem, kas tomēr velk vairāk uz tusiņiem, visādas muļķības darīt un, kā teikt, mēģina novest no tā ceļa nost. Un es kaut kā tur esmu veiksmīgi tā izbalansējis un pēc tam arī, nezinu, pats apjauts to, kad ir nu, tāds skaidrāks ceļš, ka jāiet uz kaut kādu mērķi un panākumiem. Un es pat būtu, es vienkārši esmu priecīgs, ka es tur nenogāju pilnīgi tādā, rockstar lifestyle, ka tur ir balītes, tu braukā pa sacensībām, viss notiek, un ka tas tev kaut kā vienā brīdī salauž, zin kā. Tāpēc ir svarīgi tīpaši, kad ir tas izaugsmes posms, spēt atrast to līdzsvaru, lai tu ilgtermiņā arī vari darīt to savu lietu un iet tālāk. Kas katrā jūsu sporta veidā ir tas viens sasniegums, pēc kura var saukt cilvēku par profesionālu sportistu tajā sporta veidā? Man bija tā, ka es plānoju iet mācīties Stradiņu universitātē. Es nomācījos gadu sagatavošanas kursos. Un tad man bija jāpieņem lēmums, vai es iešu nodarbošu ar profesionālu karjeru, kļūšu profesionālu sportistu vai es iešu mācīties un kļūšu pāris. Profesionāls sporta veids, mūsu sporta veids, tāpēc, ka Nils arī pateica, ka saistīts ar to, ka ļoti daudz jābraukā apkārt, jo pludmales volejbols Latvijā ir 3 mēneši, bet pasaulē tas notiek 8-9 mēneši, līdz ar to jābraukā pa visu pasauli pakaļ vasarai, arī treniņi, nomenis, visu laiku jāmeklē siltais laiks, lai tu varētu trenēties. Un tajā laikā man vecāki nevarēja atļauties, lai es braukāju pa pasauli un spēlēju un
trenējos. Līdz ar to man bija jāstrādā normāls darbs, kā vecāki teica. Un man bija jāpieņem lēmums 19 gadu vecumā, kad tieši pabeidz skolu, bija jāiestājās universitātē. Un tad es aizbraucu uz pirmo savu U20 Eiropas čempionātu. Un pēc noteikuma mums ir Latvijas Olimpiskā vienība, kas atbalsta individuāls sportists. Un tajā laikā bija tā, ja tu izcīni, tagad ir medaļa jauniešu čempionātos, bet tajā laikā bija tas 24. Gads, bija tikai zelts. Līdz ar to mums bija, lai dabūtu kaut kādu finansējumu un dabūtu stipendiju, bija jāizcīna zelts, tad nākamo gadu bija iespēja pievērsties tieši tam sportaveidam un tad apmaksāja treniņu nomets daļu no sacensībām. Tad mēs aizbraucām kopā Mārtiņu Pļaviņu un izcīnījām zeltu. Un tajā brīdī tad es, mammai pateica, ka viena gada tad būs jāatliek mācības, jāpamēģina tomēr to plumbos volejbolu varbūt sanāks profesionāli nodarboties. Un nākamajā gadā mēs aizbraucām 25. Gadā un izcīnījām pirmo vietu pasaules čempionātu U21. Un tad jau bija... Super! Nākamajā gadā bija pirmā vieta U23 Eiropas čempionāta un tad bija Olimpiskā spēles Pekinā. Un tā pamēģina... Un tad bija skaidrs. Pamēģinot vienu gadu, aizgāja vēl viens, otrs, trešais, un tā medicīna aizgāja man garām, un profesionāls sporta vietas ienāca manā dzīvē. Skaidrs. Un, Nīl, kā ir skrituļslidojot? Kas ir tas viens sasniegums, pēc kura sportists tiek atzīts par profesionālu? Tas tā interesanti, jo man arī tās netradicionāls sporta vietas, un to var pārsvarā, var iet divas virziens. Viens ir profesionāls sacensību, augst līmeņā sasniegums sacensībās, savukārt otrs virziens ir teiksim, filmē dažādas video sadaļas un radīt video, ko pēc tam dažādi brendi laižasim savu vārdu pasaulē un tad visu pasauli skatās, iedvesmojās, krāja tur simtiem tūkstošu skatījumu. Mani kaut kā bijis tas vidusceļš, ka es gan gājis uz piedalījies daudzas sacensībās, kur es galvenokārt esmu, kas mani palīdzējis mana vārda atpazīstamībā pasaulē. Tāpēc nav īsti tāds, es domāju, viens notikums bijis. Tas ir bijis tāds diezgan garš ceļš, bet tas ir laikam tad, kad tev kāds brands piedāvā, teiksim, zem tavu vārdu izlaist produktus. Tas ir tas oficiālais, ka tu esi profesionāls, jo tad viņi tirgo vai nu skrituļslīdes, vai nu skrituļslīdu ritenīšus, uz kurām virsū ir tavs uzvārds. Un, es redzēju tavus slīdes. Jā, nu tas ir tāds ultimate supermērķis, ko sasniegt. Un tad tu esi absolūti oficiāli profesionāls, bet cita lieta, tu var arī, teiksim, nesaņemt tādu piedāvājumu no sponsoriem, bet tu vari būt vienkārši kā skateparku skrituļslidotājs top augstākajā līmenī un tāpat, teiksim, celt pirmās vietas profesionālajā divīzijā. Un vienkārši tāpat, pat ja tu dabūti tās pirmās vietas, tev vienmēr tas mērķis būs, ka tev nāk sponsori un piedāvā radīt produktu, uz kur ir tavs vārds, jo teiksim, tāds aicinājums parasti ir tad, kad visa tā kultūra mūsu skrituļslidošanas, tad, kad viņi zina, ka, teiksim, pret ko atbraucē ir tas respekts, cieņa, ka visi viņu, nu, ka ne tikai viņš ir, teiksim, labākais sacensībās, bet ka viņš vienkārši ir kā tēls, kas skrituļslidošanā, nezinu, vienkārši iedvesmo jaunās paaudzes. Un tad tev nāk, ja tev ir tāds piedāvājums no sponsoriem, tad laikam viss izdodas. Jā, profesionāls sportists jau tas, kas pelna naudu ar savu nodarbi. Ka nevis tas, kas... Tieši tā. Jā, ka, ja tu tajā brīdī, kad tu pelni pietiekoši daudz, lai tev nav jāiet, pēc tam jāstrādā cits darbs, ka tu 100% var koncentrēties sportam, tad tajā brīdī tu arī kļūst par profesionālu sportistu. Jūs varat man vairāk par to pastāstīt, kā sportists pelna naudu, jo es domāju, daudz cilvēku, kas arī šo klausās, varbūt nezin, vai tie ir pārsvarā sponsori vai līgumi vai naudas balvas no sacensībām. Kas notiek, kā tas strādā galvenokārt? Es domāju, pirmkārt ir atbalsts no federācijas, nu kā no kuras federācijas ir alga no federācijas, ja tu nacionālās izlases dalībnieks. Tad ir Latvijā mums ir Olimpiskā vienība. Ja neatbalsts federācija, tad pārsvarā atbalsts mums Latvijas Olimpiskā vienība. Tad tur ir pabalsts, tā kā alga ik mēneši. Tad ir balvu fonds komerces sacensībās. Ir sacensības, kas ir par reitingu punktiem, kas atlas uz Olimpiskajām spēlēm. Ir komerces turnīri, kur ir reitingu punkti nav, bet ir naudas balvas. Un, protams, sponsor nauda. Sponsor līgumu, tas ir primārais.
tieši tagad arī attīstoties sociāli tīkliem, kur arī sociālos tīklos var pelnīt. Vai tev ir kāds aģents, kas ar to palīdz, vai tu pats to visu dari? Jā, man ir mūsu komandas menedžeris. Palielam, jā. Tas, ko teica Aleksandrs un ko tu jau sākumā minēji, tas ir manā gadījumā peļņa varētu nākt no balvu fonda sacensībās, kas parasti jau ir zināms, teiksim, dodoties uz sacensībām, to apmēram nojaut, ko tur var izcelt, tā kā, ja tu esi tāds ar sacensības garu. Man, teiksim, tāds nedaudz pārgājis periods, man tas bija tādā visaktīvākais, teiksim, kad man bija kādi 20 gadi, tas ir pirms 7 gadiem atpakaļ, kad es burtiski vasaru, man pagāja katru nedēļas nogalbīju citas sacensības, kurās es gāju uz pilnīgu maksimumu, un, bet arī nevienā brīdī tas nebija, teiksim, peļņas nolūka, tas vienkārši bija man azars, tas bija tas, ko es gribēju darīt, nekas cits neeksistēja. Tu gribēji būt uzvarētājs? Tev arī bija tas dzinums, ka tu gribi būt uzvarētājs? Nē, tur vairāk bija dzinums, ka es vienkārši gribu izdarīt savu labāko. Un sacensībās vienmēr bija tā enerģija, ka tu vari iet vēl tālāk. Nu, teiksim, tev liekas, kur nu vēl tālāk, un tad nākamajās sacensībās tev ir tāds, es varētu pamēģināt šito triku, teiksim, kur neviens nekad neuztaisīs. Un tad sacensībās vienkārši ir tā enerģija, kad tev liekas, kad aiziet uz pilnu banku, vai nu tev izdosies, nu, vai nu tu nokritīs. A par kādām summām mēs runājam, piemēram, sacensības, kurās tu esi piedalījies, neobligāti varbūt uzvarējis, kur ir bijis tā kā lielākais naudas apbalvojums? Tikā, mans sportveids tāds nedaudz, ja 90. gados viņš bija super mainstreams, visās televīzijās Amerikā arī redzēt, tad viņš ir aizgājis tādā nedaudz undergroundā, bet un teiksim tādā ziņā, ka tāpēc tad komerciālās sadarbības un ir nedaudz mazāk, un tās summas ar sacensībā ir nedaudz mazāk. Februārī es pa otro vietu dabūju 1000 eiro aptuveni, kas ir, nu, tas ir tāds foršs bonus, ja tu katru nedēļu piedalies sacensībās, tad ir fine, bet lielākie ir bijuši, nezinu, kaut kādi, ko personīgi es neesmu iegūst, bet teiksim, kādi 20, 30, 40 tūkstoši pa pirmo vietu, bet tā ir tie tādi reti gadījumi. Es vēlējos jums pajautāt, ko jūs paši uzskatāt par savu lielāko sasniegumu? Pa sportu runājot 2013. Gadā, decembrī pēdējā turnīrā, mums bija Dienvidā, Afrikā, Durbanā. Mums bija cīņa ar Brazīriem pa pirmo vietu pasaules kopvērtējumu, un tur bija pa to, kurš turnīrā tiks tālāk, tas arī izcīnīs pirmo vietu kopvērtējumu, es ļoti tūbi reitingu punkti. Un tad mēs tikamies ar viņiem pusfinālā, un tad to turnīru mēs uzvarējam. Un tad gadā mēs pirmo reizi izcīnījām pirmo vietu pasaules reitingu kopvērtējumu, un tas bija, es uzskatu, tāds lielākais panākums. Esmu ļoti daudz redzējis tev pa televizoru spēlē. Man ļoti patīk skatīties, bet es parasti nezinu īsti, ko es skatos un kas tas ir par turnīru, bet man patīk skatīties. Tas pats svarīgākais. Tāds augstākais sasniegums, arī sacensības 2013. Gadā arī, kas bija tāds pilnīgs highlights. Es uzvarēju sacensības Winter Clash, kas notiek Nīderlandē. Tas ir, teiksim, prestižākās iekštelpu skateparku sacensības pasaulē. Tas bija tāds maksimāls highlights, kad es vēl biju tādā pārējais posmā no amatieru uz profesionālu. Un tad pēc tā, teiksim, tās uzvaras, tad arī nāca dažādi piedāvājumi no sponsoriem. Radīt tieši tos produktus, ko es minēju ar savu vārdu virsū. Un daudz dažādi visādi braucieni, uzreiz pavērās citas durvis, ceļojumi. Tā kā tas bija tāds riktīgs highlights. Man bija kaut kādi 20, 21 gads, kad tev bija tāds pilnīgs, arī tāds nedaudz party mode ieslēdzies. Tā kā. Jūs daudz esat pieminējuši ceļošanu, un es arī pēc jūsu Instagram profiliem redzu, ka jūs ceļojat daudz vairāk nekā kaut kādas Instagram modeles, un es vēlējos pajautāt jums, cik daudz jūs esat prom un cik daudz jūs esat mājās, vai nesanāk tā, ka jūs esat prom vairāk nekā jūs esat mājās, un kā vispār ģimene ar to tiek galā? Jā, man tā bija, es tagad tieši pirms vajadzēja gada pārskats nodot, es taisīju gada pārskats, un tad viss komandējuma brauciens lika iekšā, un tad pireiz uzreiz sareicināja, cik dienas es biju prom. Man pagājušajā gadā sanāca 232 dienas es biju prom ārpus Latvijas. Tā ir lielākā daļa gada, jā. Divas trešdaļas. Un tad sanāca, nu, tiešām daudz pagājušajā gadā bija sējuši lidojumi. Un, protams, tas valsts praktiski vienmēr ir viens tās pašs, jo sacensības notiek vairākas gadas. Nu, vienas tās pašās pilsētās, līdz ar to tu it kā braukā daudz, bet brauc katru gadu uz tiem pašiem turnīriem, uz tām pašām vietām. Līdz ar to
valsts ziņā tu tā kā brauc daudz, bet katru gadu tam pašām līdz ar to tikai atvaļinājumos vai, piemēram, manā gadījumā ir arī, es vadu tādu projektu Beachbox Camps, es vadu nometnes pludmales volejbola, un tad parasti es izvēlos virzienus tur, kur es neesmu bijis. Tad es neesmu bijis Taizemē, pagājušajā gadā mēs aizbraucam uz Taizemi, es neesmu bijis Kubā, šogad mēs aizbraucam uz Kubu. Līdz ar to tas vietas vairāk Taizemē. Mans labākais draugs saka, man patīk tavs darbs, kad es sēdēju pie Globus un skatījos, kur es gribu nākamo nometni aizvest. Un, protams, visgrūtākais ir, to man ir divi dēli, līdz ar to prom būt no ģimenes, tas ir visgrūtāk. Bet kā ģimene ar to tie galā viņa atbalsta? Jūs gan jau sazvanaties visu laiku un tā? Nu, kad es iepazinos ar savu sievu, tad viņi jau, es biju savā praimā, un līdz ar to viņi jau sastapās ar to, ka no pirmām dienām, kad es laika esmu prom, mēs iepazināmies 2. janvārī, mums pirmais randiņš bija 1. septembrī, jo tieši sākās man nometnes un turnīri, mēs laika biju prom, un mēs tā kā katru mēnesi mēģinājām pielāgot abas divas mūsu grafikas, jo viņa nav no Rīgas, un līdz ar to es saku, vai tas bija nepieciešama 8 mēneši, lai mēs satiktos, jo tas grafiks, jā, tiešām vasara tāds aktīvs. Tad viņi uzreiz jau zināja, uz ko viņi parakstās. Jā, viņi zināja, uz ko viņi parakstās. Bet reiz, jūs esat tāds dzīves piemērs, ka jūs varat jebkam likt strādāt attiecībās. Nu, jā, bet nu kā jebkura sieviete arī vienmēr cer, ka nu, pēc kāzām tas viss mainīsies, un ka vīrietis ir mainīsies, neviens nekas nemainās, un cilvēki nemainās. Un ar to tagad, protams... Nu, gan jā. Tagad viņi var uz pensiju cerēt, ka tad tu būsi mājās. Gan jau atradīšu vēl kaut ko citu. Ceļošanas ritms diezgan līdzīgs ir. Teiksim, vasara aizvadītā bija diezgan braucienos un varbūt ik pa laikam biju, nezinu, uz kādām 5 dienām mājās un tad atkal uz kādu nedēļu, 10 dienām ir teiksim, brauciens vai mēs braucam filmēt kādu projektu vai tās ir sacensības vai arī nometnes Spānijā. Diezgan regulāra ceļošana ir vienkārši sastāvdaļa, teiksim tā, ja tu esi profesionālajā līmenī manā sporta veidā, un man liekas, tas ir viena no tām lieliskajām, kā teikt, viena no visforšākajām tieši daļām no manas sporta veida, ka man ir iespēja braukt, katru reizi satikt jaunus draugus, tur līdzināk jaunas kultūras vietas, es redzu, kur es gribu atgriezties, teiksim, ja es neesmu kopā ar draudzeni, tad es zinu, kur es gribu atvest savu draudzeni un kur es gribu atgriezties jā. Nākamreiz. Un runājot par tev draudzeni ceļo līdzi? Kā kur reizi, jā. Citreiz atbrauc arī līdzi uz sacensībām, bet pārsvarā, kad ir braucieni, tad es viņus tā nemiksēju tik ļoti ar attiecībām un tur ģimeni, tas ir vairāk, tad es esmu ar komandas biedrēm un mēs filmējam. Bet runājot par, kas pietrūkst, ka ģimeni pietrūkst, skaidrs, ka pietrūkst ģimeni un draudzeni, tas ir vienmēr, bet var sazvanīties un tādā ziņā, es domāju, tā prombūšana tikai stiprina attiecības. Baigi romantiski. Mm-hmm. Forši, puiši, forši. Tad no romantikas uz nedaudz tādu stresiņu. Kas ir bijis jums nervus kutinošākais brīdis jūsu karjerā? Grūti pateikt. Nu, tas stress jau paša sacensības, tīpaši pirms sacensības, tīpaši karjeras sākumā. Kad tu pārdzīvo vairāk, tur es nezinu, nevar aizmīgt un pirms spēlēm svarīgām, tad tas nu, un kaut kādu lielu zaudējumu, tas arī, protams, tad uz vairākām dienām kaut kādu turnīru, kuriem tu gatavos tas pašas olimpiskās spēles, kad tu zaudē olimpiskās spēles, tad tas turnīrs reiz 4 gados, tad, protams, ir pēc tam ļoti ilgu laiku tā nepatīkam pēcgarš iet. Un ar ceļojumu saistīt, nu, kaut kādi, nezinu, lidojumi, kaut kādi man bija Kazaņā, vienreiz mēs riktīgākā vētra un gājām lejā un vienkārši lidmašīna ar sāna gāja lejā. Bet, nu, man nav bail lidot, man patīk lidot un līdz ar to varbūt nav tik liels stress, bet, nu, tajā brīdī šim bija tāda, ka tu to piezemēšanas to lauku redzi pa logu sāna, tā kā vajadzētu viņu neredzēt, bet nu, tu redzi, un tad bija tāds stress arī. Tagad es februārī lidoju no Rio, bija Eiropā baigais vējš, un tad mēs gājām lejā Parīzē, un tad viņš iet lejā piezemēs, un es jau redzu pa eliminātoru, ka viņš nu, pa ilgi iet lejā, un uzreiz vienkārši nepieskaroties zemē, aizgāja uz otrā apli pats un uz otrā apli.
Nu, es tā mierīgi, es jau zināju, tāpēc man kapteins ir pazīstams, viņš man stāstīja, ka nu, kaut kāds reiz trijos gados viņam pašam tā gadās. Līdz ar to tas man nebija vispār šoks sievietei blakus krēslā. Caur vienu, caur rindu paliks slikti. Tad... Pagaidu, viņš tā kā nokavēja to laiku, jo viņam beidzās vējš, tā josla? Viņš neizreicināja, viņš neaizgāja, jo laikam vējuši uzpūšās, viņš nevar tik asi aiziet, jo bija istam, tad viņš pakāpeniski, un viņš jau nokavēja, ka viņš saprot, ka viņš, ja viņš piezemēs, viņš nepaspēs nobremzēt, līdz ar to viņu uzreiz automatiski aiziet uz otrā, nu, uz, iedot gāzi un aiziet uz augšu, apgriežas un tad... Pedāla grīdā. Jā. Un labs. Stress manā sporta veidā. Nervus viņam jau pats brīdis. Sporta veids ekstremālās, jau vienu nosaukumu jau. Nu, zin kā, jā, grūti teikt. Ne stress, protams, tur visu laiku nāk kaut kāds baiļu faktors iekšā, ka tu mēģini kaut kādus trikus, kur tev pēc saprāta tu saproti, ka tur ir kaut kāds riska faktors, bet laikam tā ir viss tā būtība, ka tur ir, tu izvērtē savas spējas, tu apzinies situāciju, un tad, kad tu tiec pār tām bailēm, tad jau tu atkal esi... Tad tu esi brīvs, tu noķer atkal to kaifu, kāpēc vispār tu to dari, un bet tāds kutinošs nervus, nu vienmēr, jā, izpildīt tādus bīstams triks, jo vienmēr kutina nervus, un, teiksim, slaidot tur pa kaut kādu trūbu, kur otrā pusē ir tur trīs stāvmājas augstuma, vienkārši, teiksim, kritiens, tukšums, bet cikā, ja tu apzinies savu spējas, tu zini, ko tu dari, tad jau pat īstajā brīdī tev nav nekāds nervus kutinošs, tu jau eji virsū ar pārliecību. Un... Nil, tu taisi, sanāk, rampā, trikus uz punktiem? Vai... Nu, arī gan rampā dažādas akrobātiskas trikus, tas ir vairāk tā skateparka braukšana, kur ir izveidotas tādas rampas un elementi speciāli izveidoti, lai taisītu trikus, kur arī galvenokārt notiek sacensības. Katram braucējiem ir 50 sekundes brauciens, un tur tu eji izpaudies visu savu akrobātiku, stilu, cik perfekti tu piezemējies, cik tehniski triki. Bet tad ir otrs tas aspekts, ka mēs filmējam video sadaļas, ko var vairāk YouTube'ā, bet pēc tam noskatīties un arī reklāmas tiem produktiem, kas ir tieši ielās, kas saucās Real Street angliski. Un ka tas ir dažādus ielu elementus pielāgot tam, ka tās var būt konstrukcijas, kur izpildīt tos trikus. Tad, ja skateparks ir speciāli uzbūvēts, perfekts, tad atkal ejot ielās, tu kaut kur, nu es teiksim, ielas redzu pilnīgi tā, ka visur ir spoti, es eju pa ielu, es skatos rekur truba, tur no turienes var nolikt varbūt, un tā kā tas ir malīgs. Pasaule patiešām sanāk tavs roteļu laukums. Jā, un es domāju, tas ir uz forever. Pat es zinu, kad ir citi slidotāji, kas, nezinu, jau ir sen beiguši savu karjeru, bet viņš arī saka, ka to vairs nekad neatņems, ka tu eji pa ielām. Un tu redzi, kur ir truba, pa kuru tu varētu, teiksim, noslaidot, tad tu tur, nu, tas tev vienmēr asociēsies ar... Pulsi viņš uziet uz augšu jau uzreiz. Jā. Man tāpat, ja es dzirdu bums sitiens, kāds bums, piemēram, es sēju tur, man kaimiņam ir plumās volejbola laukums, viņš uzbūvē tur. Ja es sēju un es dzirdu bums sitiens, man arī uzreiz pulsi viņš tavu uz augšu uziet automatiski. Tas jau ir tik dziļi tevī, ka tas jau ir, ka tas... Tas ir tu vienkārši, jā, tā ir daļa no tevis, tā kā. Jā, es arī biju ielikusi jautājumu par to, ka ja cilvēki pabeidz savu darbu un viņi aiziet mājās un viņiem darbs ir beidzies, tad būt profesionālam sportistam nozīmē, ka tavs darbs īsti nekad nebeidzās, jo tā kļūst par tavu dzīvi, jo tu nedrīkst zaudēt ne savu modrību, ne savu fizisko sagatavotību, vienmēr būs kāds, kas paņems tavu vietu. Tas nav tā baigi, es nezinu, nav baigais spiediens? Tu vienkārši tā ir tava izvēle. Tu vienkārši izvēlējies, tu var ēst visu, ko tu gribi, bet ne dzert kaut kā salds dzēriens, ēst saldums, dzert alkoholu, iet tusēt, bet nu, tā ir tava izvēle un tev jāapzinās, ka tu nebūsi tik labs, ja kāds tu varētu būt, ja tu to visu nedarīt, neēst. Un no tā, cik tu esi stingrs pret sevi, ēšana ziņā, režīma ziņā, tad no tā būs atkarīgs arī tavs, jā, tieši tā, un no tā būs atkarīgs tavs rezultāts, un līdz ar to, pēc tam, kad tu stāvēsi uz otra pakāpienu, nevis uz pirmā, tad tu sapratīsi, ka tomēr laikam vajadzēja bišķiņ vairāk, bišķiņ stingrāk, tad un, kur tas viens punkts varēja būt, ka viņš izšķir visu, un tas viens tusiņš pirms nedēļas, ka viņš tomēr ietekmē tev to. Tā ir, es riktīgi varu tam piekrist.
Katram jau ir izvēle, tu jau vari, jā. Jā, man tēvs vienmēr mācīja no paša sākuma, no bērniem, kad mēs trenējamies, viņš teica, ja tu gribi kaut ko dzīvē sasniegt, tu vienmēr, ne tikai sportā, jebkurā sfērā, viņš saka, tev nevar būt dzīvē tādai pašai, kā taviem apkārtējiem, taviem draugiem. Tev jābūt pilnīgi savādākai dzīvē, jo tu ej strīmā kopā ar visiem pārējiem, nu, tad tu nekad neizcilsies. Līdz ar to, ja tu gribi kaut ko sasniegt vairāk nekā pārējiem, nekā tava apkārtējā pasaule, tev jādara daudz vairāk, nekā, un tu nevar atļauties tādu dzīvi, kāda ir taviem draugiem. Līdz ar to, tu nevar atļauties tur iet tūsē, iet pārgainies, tev jātrenējas, tev jāguļ vairāk, tev jākontrolē, ko tu ēdi, tu nevar aiziet tur skolas laikā arī tur. Labi, kamēr tu jauns tu vairāk, bet viņš vienmēr teica, ka nevar iet un tur nevis zupa aiziet paņemt, bet to naudu, ko tev iedeva, tos 50 centīmes, kurus tev bija domāt zupu un otrajam, aiziet nopirkt 3 bulciņas un sulu kaut kādu. Un vienkārši man tas galvā vienmēr iesēdās, ka nu, es nevaru skatīties uz saviem draugiem, un, protams, lai kā man arī gribētos tādu dzīvot kā jaunietim, tādu pašu dzīvi kādu viņiem, ka man tomēr jākoncentrējas savai nodarbai. Cik nav dzirdēts par to, ka sportisti pēc traumas sev pazaudē un vairs nevar atrast sev dzīvē vietu? Kā ar to cīnīties? Jā, diezgan aktuāls tēmats tās traumas. Un, man personīgi ir bijušas pāris smagas traumas, un kas ir pat bijuši tādi vislielākie pagrieziena punkti, lai es, teiksim, pamainītu ne tikai sportā, kā es pieeju ar kādu, teiksim, apziņu, bet vispār visā dzīvē, kas man ir arī turpmāk, tad palīdzējis, teiksim, veiksmīgāk sportot, tas visi tieši veselīgāku dzīvesveidu sākt piekopt un vairāk rūpēties par savu ķermeni. Katra trauma tev atgādina, cik tomēr trauslis tu esi, un tas ir viens burtiski mirklis, ka tu zaudē, nezinu, kaut kādu modrību, un tad arī nāk trauma, tā kā ir, protams, bijuši tādi depresīvāki laiki, zin kā, teiksim, ceļa trauma man ir uz kaut kādiem 8 mēnešiem vienkārši tā kā nolikusi malā, ja tev visu dienu no rīta līdz vakaram vienīgais, ko tu zini, ko tu gribi darīt un kas eksistē ir skrituļslides, tad pēkšņi vienā dienā, kā tev vienkārši noliek malā, hei, nē, šitas vairs nav, šito tu vairs nevar tagad padarīt. Un tad tas ir tāds grūts laiks, jā, vai nu tas tev riktīgi salauž, vai nu, ja tu tiec cauri, tad es domāju, tikai stiprāks tu iznāc laukā. Un man kaut kā, es nezinu, tā mīlestība pret sportu ir tieši to, ko es daru skrituļslidām, ir bijusi tik liela, ka lai vai kas ir ar mani noticies, es vienkārši darīju, kā jau pirms tam teicām, ir izvēle. Un vienkārši tu vari vai nu tur vaidēt un sēdēt, kad vairs tur tik labs nebūs, vai nu darīt visu iespējamo, lai, nu, lai vienkārši pārbaudītu, kur tu atkal var nokļūt. Un tā kā jā, tās traumas ir bijušas tādas lielas mācības stundas, pēc kurām tu vienkārši var daudz mācīties un vēl stiprāks, kā teikt, atgriezties atpakaļ, gan mentāli, gan fiziski. Es domāju, ka parastam cilvēkam arī, jebkura slimība, mēs nekad nedomājam par to, cik ir labi, ka tu esi vesels. Un tajā brīdī, kad tu saslimsti, tu sēdi mājās un tu saproti, cik bija krūta, ka tu biji vesels un cik ir slikti slimot. Līdz ar to arī ar traumu, arī sportistam, kad, kā Nils arī pateica, pats sliktākais, ja tev ierobežo to savu, jo sports, profesionālam sportistam, tā ir nevis daļa no dzīves, tā ir dzīve. Visu un vispārējais ir daļa no tavas sportiskās dzīves, jo vispārējo dzīvi tu pielāgo savai sportiskai dzīvei. Un ar to, ka tu vienkārši tajā brīdī to pazaudē vai tas tiek ierobežots, tu nevar to darīt 100%, tad, protams, nu, grūti gan arī emocionāli un arī fiziski, jo to ķermenis prasa to aktivitāti un to nodarbu. Bet, kā arī pareizi Nils pateica, man bija identiski, man tās traumas, viņas tev tāds pārdomu laiks arī, un tad tu pavisam citu pieeji pēc tam savu treniņu procesam, arī sacensību vairāk novērti un arī trenējies. Lai cik man daudz tur nestāstīt, kamēr es biju jauns par dziļiem muskuļiem, cik svarīgi tas trenēt, to visu trenēt un nostiprināt, kamēr es nedabūju traumu līdz tam brīdim un pats nesaprāt, tiešām jātaisa tos dziļus muskuļus, jānostiprina viss aids un ceļus muguru, visu, un, līdz ar to tad pavisam savādāk pēc tam jau arī sāc trenēties. Tagad tu savos treniņos iekļauj arī pilates, jā? Jā. Nu, ne tik daudz, bet nu, es eju uz pilates, nu, vairāk joga.
Un tas vairāk man domāt, domāt stretchingam. Es laiku pa laikam savā treniņu procesā izmantoju visādas tādas niantas. Piemēram, es gāju uz aerobikas nodarbībām kopā nu, zālē, kad man vienkārši vajadzēja taisīt kaut kāds aerobas treniņus, bet man ļoti nepatīk tajā laikā skriet. Un tad es domāju, ko lai darīt. Tad es gāju uz aerobikas stundu tur kopā meitenēm lēkāju un sāku iet uz jogu. Jo stretchings tiešām vajadzīgi pašam garlaicīgi taisīt to, bet ar pasniedzēju kopā, ka tev viss iztiet tiešām savā. Un ko jūs tad iesakat tiem cilvēkiem, kuriem, teiksim, ir tā trauma, ka viss viņi vairs nevar sportot, kā viņiem sevi nepazaudēt pašiem savā dzīvē? Tur ir atkarīgs, cik ilga trauma, kā cik nopietna trauma. Nu viss. Tāda trauma, ka nu viss, ka tu vairs nevar pats sportot. Diezgan briesmīgs scenārijs tev padomā. Bet tā ir realitāte. Nē, nu skaidrs, notiek visādi, jā, un skaidrs, nu, tāpēc arī, teiksim, tagad vīruss, viņš jau mums ir parādījis, ka vienkārši nekas tev nav patstāvīgs un nekas tev nav zem tavas kontroles 100% katru dienu, nu, un visu laiku var notikt kaut kas, kas tev, nezinu, jebko atņem. Tas ir tāds briesmīgs scenārijs, ko tu saki, protams, jā, un bet, nu, ko darīt, nu, jāiet tālāk, jāpielāgojās laikam, kā vienmēr, un tā arī to, kas tavos spēkos, kaut ko jau vienmēr var darīt. Es uzskatu, ka tāpēc obligāti es arī piedalījos vienā pētījumā pa saucamo duālo karjeru, ka lielākā, piemēram, NBA 90% sportists, kas beidz savu karjeru, 90% bankrotē pēc 5 gadiem. Un līdz ar to, jo tā lielākā problēma, ka vienkārši nav izglītības. Un tā ir ļoti liela problēma profesionālajiem sportistiem, jo profesionālais sports sākās ļoti agri, līdz ar to ļoti daudziem nav iespējas mācīties vai nav vēlmes, jo profesionāla karjera tie uzreiz jau praktiski diezgan agri parādās arī naudas līdzekļi, ja tu esi labs sportists, un līdz to, ja, bet tā problēma ir jā, ka tur, piemēram, visi mani kursa biedri, kuriem es mācījos banka augstskolā, tad man bija, ka man jau no 20 gadiem jau karjeras uzreiz uz augšu, man vienam no pirmajiem parādījās mašīna, es viens no pirmajiem sāka dzīvot atsevišķi no vecākiem, parādījās savus dzīvokļus, un tā karjeras uzreiz ātri izaugsme, ātri iet, bet visiem maniem kursabiedam ļoti pakāpenis, tas izaugs, karjeras izaugsmes iet, yeah. Un tad, piemēram, 40 gados, kad man beigsies profesionāla karjera, tad sanāk, man bija uz augšu, un tad pilnīgi uz leju, un tad pilnīgi no sākuma jāsāk savu dzīvi, savu karjeru. Un, bet visiem maniem kursabiedriem, viņiem jau uz top 40 gadu, viņi sasniegs jau top management līmenis vai tur savas kompānijas un valdes līmenis. Līdz ar to nu, tā ir tā liela problēma arī emocionāli profesionāli sportistiem, jo tev pa lielam tā ierastā dzīve beidzās un tev jāsāk pavisam cita jauna dzīve un ne visi tam ir gatavi. Un, līdz ar to ļoti daudz krīzes profesionāli sportistiem tieši pēc 40 gadiem. Kad beidz savu karjeru. Man tagad pāris jautājumi tieši tev, Aleksandra, ir tā, paspēlēsim ping-pongu. Kā izskatās olimpiskās spēles no sportista puses? Kur jūs liek gulēt? Kā jūs baro? Un vai ir ballītes tā kā Eirovīzijā? Es nezinu, kā es neesmu bijis Eirovīzijā, es par to man grūti teikt. Izskatās apmēram, ka Jānis Medeņš pirmo reizi uz Londonā atbrauc, viņš teica, es jūtos tā kā cietumā. Jo ir olimpiskais ciematiņš, viņš ir norobežāts, nevienu no ārpus bez akreditācijas nelaiž iekšā. Līdz ar to tur ir tikai sportisti, volontieri un brīvprātīgie un treneri, medicīniskā personāls. Tad jūs ejat iekšā, olimpiskajā ciematiņā ir mājas. Bišķiņ atšķirās katrā, bet pārsvar ir tā, ka to olimpiskā ciematiņu uzbūvē no jauna un izskatās apmēram tā kā jauns mikrorajons. Ir tajā mikrorajona ir daudz stāvu mājas, kur visi dzīvo, sadalās tur pa valstiem, atkarībā cik liela delegācija, daudz stāvu mājas, kas vēlāk tas mājas, viņas, nu, tur dzīvokļi iekšā un tas dzīvokļi pēc tam pārdot, nu, parastās mikrorajons paliek. Iekšā olimpiskajā ciematiņa ir īslaicīgs uzbūvēts milzīgs angārs, kurā ir 24 stundas diennaktī ēšana. Tur ir virtuves no sākot no sushi, Azijas, Itālijas virtuve, tur ir McDonald's, tur visādi saldumi, kā tu var izvēlēties, tur visādi augļi, kādus tu tikai var izvēlēties.
tur gaļas, zivs, nu pilnīgi viss, ko tu izvēlēji, un līdz ar to, ka tu atnāc, pirmajā dienā liekas vau, otrajā vau, trešajā vau, ceturtajā tu jau nezini, ko ēst. Un parasti 5. 6. dienā olimpiskās spēles parasti bišķiņ ātrāk viss atbrauc, tu esi kaut kādas 2,5-3 nedēļas tur, un tu vienkārši tu beigās jau aizēji, un piemēram Pekinā mēs to Beijing duck katru dienu ēdām, un viens tos pašs cepums, un viens to pašs, un vienkārši, jo viss ir, mēs vienmēr sakam, būtu labi, ja tu sākam atnest tur 3 augļas, tad tu spāri nākamajā dienā 3 augļas, a tā tev, kad viss ir, nu, tu to apmēram, tāpat, ka arī uz lielu veikalu, jūs ejiet apmēram, nu, viens tos pašs produktus pērciet visu laiku. Un, kaut arī lielu veikals ir milzīgs, līdz ar to arī šeit, tu apmēram vienu to pašu ēdi. Tad tajā olimpiskā ciemetiņā ir ļoti liela trenažera zāle, kur sportis no visu pazūl visā sporta veidiem tur trenējas, pārsvara tur ir arī baseins, tad tur ir izklaids angārs, parasti tur biliārds, pingpongs, kaut kādas datorspēles, ar, vēl kaut kādas visādas aktivitātes, un, protams, tie sponsori, kas tur, piemēram, ir olimpisko spēļu Samsungs, nu, vēl kaut kādas tur, viņi arī kaut kādas jaunas modernas tehnoloģijas, tur kaut kādas 3D, tur Ciber bija Rio, es atceros, un 4D visādas tur izklaid. Un tad ir autobus, kas autobus parks, kur ir, apmēram, tur Rio bija, kas 40 dažādi autobus numuri, un iekāpjot tajā autobusā, viņš tev aizved uz tavu vietu, kur tev notiek sacensības. Piemēram, mums tur pludmās volejbols ir pludmalē, tad tur futbola ir savu futbola stadionu, tur nu, atkarībā, kā, kur tev ir tas tavs sporta objekts, tad viņš tev aizved ar to autobusu. Izejot no autobusa, tu uzreiz nokļūsti, viņš iebrauc iekšā tajā teritorijā, kur ir sacensība vieta, arī uzreiz aiz žoga, un ar to tu tiesi tur iekšā, neviens iekšā izņemot bez akreditācijas tur netiec. Līdz ar to pārsvarā tas visas trīs nedēļas tu pavadi vai no olimpiskais ciemets, vai no tavs sacensība vieta, kas norobežot ar žogu, un olimpiskais ciemets norobežot ar žogu, un neviens netiek tur iekšā. Līdz ar to nu, tāda ir sajūta, ka tev ir divas vietas, kur tu visu laiku pavadi trīs nedēļas, un tu vari tikt ārā, bet neviens nevar tur tikt iekšā. Piemēram, ja tur draugi man atbrauc, kad bija Londonā draugi atbrauc tur paskatīties, pafanot, viņi nekur netiek tajā objektā iekšā, līdz ar to, ja es gribu viņiem satikties, man jāiet ārā no olimpiska, no, piemēram, olimpiska ciemetiņa, un tad ar viņiem var tur kaut ko satikties. Bet runājot ar, par tusiņiem, protams, tusiņi sākās, kad beidzās sacensība. Daudz, tīpaši lielas delegācijas ir, piemēram, liela delegācija, bet dažiem sportistiem, ja pirmajā dienā beidzās sacensības. Viņam tur viņam starts, viņš kaut kā, nu labi, varbūt pirmajā dienā nē, bet kaut arī, man liekas, jau pirmajā medaļas kompleksa tika izspēlēt jau pirmajā dienā. Tur pirmajā dienā viņam ir atlas brauciens, tur pusfināls, un nākamajā dienā viņam fināla brauciens, viņš izcīnīja medaļu, un, protams, viņam olimpiskās spēles vēl ies divas nedēļas, un viņam sacensības jau beidzās, un, protams, viņš jau tādā eiforijā. Jā, un vēl olimpiskajā ciemeteņā uz katru stūru stāv tāds kastīts ar prezervatīviem, jo klīst tāds daudz stāstu un viss, ka cilvēki ar ļoti lielu testosteronu līmeni un atbrauc no visas pasaules, tie cilvēki samaisās un visi, visi jauni, atlētiski, skaisti ar smūka ķermeņu uzbūvu un ar to klīst baumas, jā, ka tur iet traki. Olimpiskā, kā teikt, jaunatne rodas pēc tam, jā. Olimpiskā, jā. Ļoti interesants stāsts par tām olimpiskajām spēlēm. Es varētu tik ilgi vēl klausīties, bet man ir jāiet uz priekšu. Vai tev jebkad ir nācies iet uz laukuma galīgi slimam? Un ko tu dari tādā situācijā? Tu minēji, ka citreiz tu pirms spēlēm nevar pagulēt, a ja tev kaut kāda gripa, ko tu vari darīt? Pirmkārt, tev jāiemācās sev noskaņot, ka tu nedrīkst slimot. Un es nezinu, kā citi sportovēs, Nils, varētu pateikt, piemēram, mūsu plūmās volejbola, ka septembrī, oktobrī beidzās sezona, 70% sportis saslimo. Jo tu sevi visu laiku turi maksimālā iespēja robežās, un tu visu laiku turi sev tā noskaņojumā, ka tu nedrīkst slimot, ka tas ietekmē savu sportu, un tu gatavojies, un nevari tur svarīgai sanazībā vienkārši saslimot, un tu to emocionāli tu sevi noskaņo, un tad tu neslimo. Un tad tu turies, un kas sezona beidzās, tu vienkārši palaidi, un tad pārsvarā visiem uzreiz tur kaut kādas temperatūras, un visi saslimojas tur zvanu saviem nu, draugiem, kuriem vairāk tur kontaktējies, saka,
es tur mājās guļu slims, jo kā es arī. Visu tad es laiku sapratu, jā, ka 70% kaut kur saslimam. Bet, nu, ja tu saslimam, tad jāskatās, vai, nu, cik svarīgas sacensības un kas ir, nu, tā kā svari. No tā, cik liels ir riski, jo, kad tu spēlēt ar temperatūru, ļoti liela trauma varbūtība. Tad to tu saprati, cik tās sacensības ir svarīgas, ka tu riski ar to, ka tu pēc tam varētu 4-6 mēneši nespēlēt, vai tu esi gatavs riskēt. Protams, ar traumām ir bijis trenēt. Nu, kad ar traumām tu spēlē, tu esi spiests. Man bija tā pirms Rio olimpiskajiem spēlēm. Ko var darīt? Tad kaut ko noteipo un vēl iedot kaut kādas, nezinu, ibumetīnu arī var ēst pirms, vai tas Jā, jā, pretsāpi visāds pretsāpi līdzeklis, smēres, protams, tu smērē visu to kapsikām pretsāpi un teipo. Ja temperatūra, tad tu kaut kādas tās zāles, lai samazinātu nosis to temperatūru, tad kaut kā mēģina tu visu spēlēt un arī pamēģina kaut kādu Piemēram, man bija trauma, man bija iestiepts četrgalu muskuls, un man bija tā, ka viņš man sāpēja pie visām pārvietošām uz sāniem. Un ar to mēs vienkārši vienojāmies, nu, līdz ar to aizsardzībā spēlēt, es nevarēju uz sāniem pārvietoties, man sāpēja. Un tad mēs vienojāmies, ka mēs spēlējam sacensībās, ja ka es visu laiku spēlēju bloka, lai man nav jāpārvietojas uz sāniem, lai man tikai ir leciena uz augšu un skrējiens uz tīklu uz priekšu. Jā, jābūt kreatīvam ir. Es pieņemu, ka tev ir ļoti daudz medaļas mājās. Vai tev nav bijusi doma visas izkausēt un sākt rotas lietu biznesu? Tur jau nav zelts. Viņas ir nav jau viņas zelts. Tikai olimpiskajā zelta medaļā, man liekas, tur 8% no zelts. Apzeltīt. Un tas ir tikai olimpiskas. Labi, sarak bija. Es zinu, ka tas jā, vairāk ir. Tas bija tāds joka jautājums, bet kur stāv visas? Tev ir medaļas, tavam tēvam ir medaļas, jums ir kaut kāds ģimenes muzejs? Mēs jau atsevišķi jau sen dzīvojam un man nepagadām savas individuālas. Man Instagramā es tieši nesen liku, var apsīties, man liekas, pirms divām. Tieši īstais laiks man bija visu sakārtot, jo man tas medaļas arī tur stāvēja čupā vienā un tie kausi stāv. Protams, kad tīrīt nu, tos putekļus ir visgrūtākais. Visam katru reizi, kad apkopēja, viņi prasīja vajag tos kausu tīrīt, jo tu aizņem stundu kaut kā ar visu tos putekļus notīrīt. Un tieši bija tagad īstais laiks visu notīrīt tos putekļus un akurāt visu salikt. Es taču Instagramā Edis Samoilovs var apskatīties. Es paskatīšos. Nils, atgriežamies pie tevis! Es vēlēju tev pajautāt. Tu sevi uzskati par traku? Labs jautājums. Es nezinu, nē. Trakam ir daudz un dažādas izpausmes, jā, es nezinu. Es uzskatu, ka ir traki varbūt sēdēt ofisā no 9 rītā līdz 5. Taisnība, jā. Tas ir arī diezgan traki. Ļoti labs domu gājiens. Cik daudz ko var darīt laukā, un tad tikai sēdi un paiet vienu dienu un vēl vienu. Bet traks, es ceru, jā, ka es esmu traks kaut kādā ziņā. Atgriežoties pie tā. Es varu papildināt par to, ka Nils pateica pa ofisu. Kad man bija 20 gadi, es mācījos banka augstskolā un otrajā kursā mums bija praksa bankā. Janvāra, februāra tieši es varēju iziet praksi, jo bija brīvs no sacensībām. Un tad es 2 mēnešus nostrādāju bankā un tie bija 2 drausmīgākie mēneši manā dzīvē. Un tad es tajā brīdī es sapratu, ka man maksimāli labi jāspēlē, lai man nekad nav jāstrādā ofisā. Un līdz ar to man bija tie 2 mēneši ofisā, man bija labākā motivācija manai sportiskajai karjerai. 2 traki mēneši, jā. Ja kāds jaunietis Latvijā skatās uz tevi un grib darīt to pašu, kur viņam doties? Viņam vienkārši jāsāk aiziet, viņam jāatbūs krituvis līdz un jāiemācās to darīt. Bet vispār ir Rīgā ir The Spot centrs, tur arī es darbojos inline skolā Straume, kur var jaunie braucēji nākt un tieši šai freestyle ievirzienā mācīties trikus un mācīties slidot. Tas spot centrs un tur ir inline skoliņa un ja grib sākt, es saku aiziet, iedvesmojies YouTube, Instagramā un slido, ja tiešām gribas, tad aiziet. Pastāsti, kā notiek skrituļošanas sacensības vai par kādiem konkrētiem trikiem ir konkrēti punkti un kā var noskaidrot, kurš ir pats labākais, jo katram ir savs stils, tu teici, katram ir savs vaibiņš, tu izdomā kaut trikus pats no jauna. Kā var noskaidrot uzvarētāju, kā tas strādā? Nu, tāpēc tās oficiālās sacensības ir tādas nedaudz, nu, nelīdz galam tā sporta būtība. Ja sports ir oriģināli radies ielās, kā ielu kultūra, ka tev ir savs bariņš, sava komūna, teiksim, tie savi spoti, kur jūs katrs izpaužat sevi. Tieši tāpēc tas sporta veids ir tik unikāls, ka tev nav jāmēģina būt kā kādam citam.
tev ir pilnīgi tieši tavs stils, tu vari izpildīt jebkuru triku, bet ar savu pieeju brīvu. Sacensības notiek tā, ka, protams, ir žūrija, kas ir kādi 3 līdz 5 pieredzējuši braucēji vai izbijuši braucēji vai, teiksim, leģendāri braucēji. Un viņi vērtē skateparkā sākot no triku sarežģītības līdz cik lielā ātrumā tu to visu izpildi, cik liela amplitūda tu uzņemies, cik, teiksim, tev ir labs stils un cik akurāti tos visus trikus izpildi. Un visus tos faktors saliekot kopā tiek ielikti punkti. Līdzīgi kā, es nezinu, jebkurā citā visādos vingrošanas sporta veidos arī, kur tur nav vai nu, vai ir gols vai nav gols. Ka viss ir vienkārši kaut kādu cilvēku, teiksim, vērtēšanas sistēma. Un tā arī notiek mums sacensības. Bet, protams, jo labāks braucēs, jo tehniski sarežģītāks un grūtāks triks, viņš spēj sakombinēt vienā līnijā, kas ir parasti kāds 50 sekundžu brauciens. Un tad visa meistrība ir tajā, ka nevis to vienu triku var uztaisīt 20 reizes viņu mēģinot, bet ka tagad tu 50 sekundēs savieno visus savus labākos trikus vienā tādā braucienā. Kā tu pārvarēji savas pirmās bailes taisīt jaunus trikus? Jo es pieņemu, tad, kad tu sāki, tagad varbūt vairs netik ļoti, tev nav baila krist, un tāpat kā Aleksandram noteikti nav baila no bumbas, bet kā tu sākumā pārvarēji bailes taisīt kaut kādus riskantos trikus? Es nezinu, gan jau blakus bija brālis un vienkārši teica, tev vai aiziet, saņemies. Kas ir? Aiziet. Atrausies sīkais, davai, aiziet. Un tad man bija tāds kaņešana, ko lielais brālis saka, tas jādara. A tev ir kādreiz bijis tā, ka tu izdomā taisīt kaut kādu triku, kur tev nevajadzētu? Nu, kad, es nezinu, ka tu esi ieņēmis galvā, ka tu to vari izdarīt, bet tas ir nenormāli bīstam un tev obligāti nevajadzētu to darīt, un tu tāpatās to dari vai esi mēģinājis? Nu, visdrīzāk tad, kad tu satraumē sevi, tad tu nāc pie tādas atklāsmes. Un tad ar vien vairāk centies izvairīties no tādas, vispār nokļūt tādā situācijā. Tāpēc vairāk traumas man noteikti bija, teiksim, manā tajā attīstības posmā no 10 gadu vecuma līdz 20 gadiem, kad es tikai pārbaudīju savas robežas un, teiksim, ar apziņu tik daudz nedomāju līdzi, kur ir kāds risks. Es vienkārši bez mazliet metu sevi kā tādu eksperimentu, kas ir iespējams, un vienkārši daudz ko pārbaudīju. Daudz ko jaunu atklāju, daudz jaunus trikus veiksmīgi izpildīju, bet, protams, daudz arī satraumējos un nokritu. Bet tā kā tu saki, ka tu tagad stāvi un tev šis triks ir jāizpild, un tev iekšējā balss ir, oh jā, tu tā nokritīsi, tu novelsies pa tām trepēm, un tad tev tāds nekas, kas jādara, tad tā īsti nav, nē. Jūs netaisiet tā kā vingrotāju uz matričiem sākamā triks nemēģināt? Arī tagad. Agrāk tas tik ļoti nebija, tā kā tas bija tāda ielu kultūra, zin kā, viss bija stilīgi, tur lietot aizsargus, taču nebija stilīgi un nebija stilīgi dzīvot veselīgi. Un ar cīveru braukt, jā. Jā, nebija stilīgi trenēties, tā kā, nu, sausie treniņi, zin, taču nav stilīgi, šis ir lifestyles, tev tur ir jāuzpīpē cigareti, jāiedzer aliņš un tad jāuztais tie grūtie triki. Nevis, kad, bet tas viss arī ir pagais un mainās, bet tagad ir matrači, tagad ir tramplīni, ir dažādi tramplīni, kas tev ir, tā kā, tu lido pa gaisu un tad tu piezmējies vienkārši tādos lielos pūšļos, kur tu vari tieši tā soli pa solim tos jaunos trikus iemācīties. Ja agrāk tas bija vienkārši aiziet uz betonu, tev pirmais mēģinājums ir, tad tagad tu arī, teiksim, mīkstumos to pamēģināt un saprast, ok, šitam es vēl neesmu gatavs. Kāds pirmais varbūt pēdējais? Tad agrāk tev bija savu riktīgām sāpēm. Nē, šis vēl nav mans. Tev nesen iznāca filma Mind Your Step, un es viņu arī vakardien noskatījos. Filmā tu esi ar savu komandu aizbraucis uz Taizemi, un tiek rādīt tev piedzīvojumu un dažādi triki. Es vēlējos tevi uzteikt par to, ka pirmkārt, man liekas, tu lauzi stereotipus par ekstrēmā sporta veida piekritējiem, ka viņi tikai štirās un vizinās, tā kā tu tikko pieminēji par to, ka tev ir jābūt krutam un tas ir lifestyles un tev ir jāpīpē, UTTT. Man likās baigi forši, bet es vēl redzēju to, ka tu ieraudzīji, ka Bangkoka ir riktīgi piesārņota un tev uzreiz bija tas klikšķis, es uztaisīšu mītingu ar vietējo dabas fondu un skatīšos, ko es varu tam darīt. Tu esi visur dzīvē tāds darītājs, ka tu redzi problēmu un es viņu tagad gribu risināt. Nu, jā, filma gan mums jau pirms gada iznāca. 19. gada aprīlī piedzīvoja pirmizrādu un tagad viņu YouTube'ā manā kanālā var nostīties kopā ar visādiem citiem interesantiem jau jaunākiem projektiem. Kas saucās kanāls? Bet vienkārši Nils Jansons. Tas ir mans YouTube kanāls, kur arī tagad īpaši šai laikā es viņu mēģinu nedaudz, kā teikt, tādu aktivitāti tur ieturēt, jo es domāju, ir īstais laiks, lai radītu citu veidu saturu, ar kuru es varu iedvesmot.
Un līdzīgi tieši bija šo Taizemes projektu ar filmu, ko radīja Kaspars Alksnis, ka tur aizbraucot, teiksim, filmējot jaunu projektu, mēs doma galvenā bija ar pievienoto vērtību, ka mēs ne tikai esam skritislotāji darot savu lietu, bet ka mēs arī esam cilvēki, kā teikt, kas ar savu piemēru var iedvesmot, teiksim, citu visu to skritislošanas kultūru, teiksim, dzīvot labāk un dzīvot vidē draudzīgāk. Tāpēc tā filma bija, tur mēs tieši runājam par to briesmīgo plasmasas piesārņojumu, kas ir Āzijā, un cik, teiksim, atšķirīgi ir vispār cilvēku mentalitāte un, teiksim, tāda izpratne par piesārņojumu dabas, teiksim, tur. Tā parasti es neesmu tāds ekstrēms vides aktīvists, vai es neesmu tāds ekstrēms vegāns. Es pārtieku no augu vēl suks tur dienu dienā, bet vairāk es kā tāds dzīves piemērs saviem sekotājiem, un ne tā, ka es dzelšaini mēģinu kādu pārliecināt, bet es vairāk pats ar savām izvēlēm atbalstu vai vienu vai kaut ko citu, vai tam, par tam, kam es ticu, vai tam, kam es neticu, tad attiecīgi vienkārši cenšos būt labs piemērs, labs paraugs nākamajām paudzēm. Jo pa to, kā teikt, neveselīgo dzīvesveidu jau arī, tas var būt uz kādu brīdi, bet ilgtermiņā jau tas tev visdrīzāk salauzīs. Un ja es gribu, teiksim, slidot ar skrituļslidām, arī tā, ka man būs 60 vai 70 gadi, protams, ja ne profesionāli, tad skaidrs, ka man jāsāk rūpēties par savu veselību. Tāpēc to jau es tagad, teiksim, mēģinu jaunajām paraudzēm rādīt, ka hei, tas nav īsti kruta būt neveselīgam, slimot katru gadu un būt tizlam, un to visu var mainīt. Tev draugu kompānijas sanāk arī ir tādi veselīgi dzīvesveidi piekritēji, vai viņiem tomēr patīk ballēties un šķirīties? kā kuri? Ar tiem, ar kuriem es tā biežāk komunicējas kopā, protams, tas jau, tu jau pievelc tādus līdzīgi domājušus cilvēkus, un skrituļslidošana arī ir daudz profesionāli braucēji, kas ir jā, vairāk par tādu apzinātību, jo mums arī sporta veids ir tik ļoti krasi atšķirīgs no kaut kāda ierastā un tāda rutīnas darba. Brīžam daudz ir tāda hipijiskāka pieeja uz dzīvi, kad mazāk dūsmas, mazāk stresu, hei, vairāk tur ir man arī draugi, gan veģetārieši, gan vegāni, gan tādi, kas saprot vides piesārņojumu lietas un arī to savos kanālos, teiksim, propagandu. Sludina. Sludina, neteiksim, sludina, tas nav tas flušākais vārds, bet atbalsts vienkārši rāda, kā viņi dzīvo un vienkārši labs piemērs, kā teikt. Labi, es domāju, mēs varam ievirzīties uz tādu atsildīšanās noti pēc kārtīga runāšanas mača. Kas ir jūsu mīļākās kafejnīcas Rīgā? Man sushi patīk. Un tava mīļākā vieta, kur tos baudīt? Tāds restorāns Tērbats ielā Kod. Zinu, kā ar tevi, Nils? Reiz man nāca prātā Stars Coffee, kur ir brīnišķīgi kafija var nobaudīt. Mans draugs arī, viņi pats grauzdē un super augstas kvalitātes kafija, arī ļoti garšīga virtuve. Kā es jau teicu, izvēlos augu valsts uzturu, tāpēc tāds restorāns kā Terapija, kur var ļoti garšīgi paēst, vienalga vai tu ēd gaļu vai neēd gaļu, tur vienmēr vienkārši būs mega garšīgi kūks un viss pārējais. Arī Āzijas virtuve ļoti garšo. Kas ir tā īpašība cilvēkos, kas jūs visvairāk atbaida? Iedomība, augstprātība, kaut kas tāds. Man atbaida cilvēki, kas stāv uz vietas. Tie, kuri stagnē savā attīstībā. Ja es runāju par arī karjeras izaugsmi, sevis attīstību un attiecību attīstību. Un tie cilvēki, kas stāv uz vietas, jo stāvot uz vietu, tu jau automatiskajā atpakaļ mūsdienā. Ļoti labs teikums. Tu nepateici, es, man liekas, to Čerčils pateica, vai Orans Bafets to pateica. Kas ir jūsu mīļākā dziesma latviešu valodā? Man ļoti patīk Balējam neguļam. Un mums ir arī pasaules kausa posmos, mēs ir DJs sarunājam, ka mums ļoti bieži viņi tā kā, kad mēs izējam uz laukām, uz Balējam neguļam liek, kad mūs izsauc, un tad mēs ejam, jo viņi tā baigi uzvelk pirms spēles, un man baigi patīk, es jūtu uz vienu viļņu. Patīk tādas vecās latviešu dziesmas, tam tāda nostaļiska laba noskaņa, tāda, ka dzīve ir skaista, teiksim, pie jūras dzīve mana, tāda vasaras nots laba un viegla. Kā jūs pavadat karantīnu? Vai jūs esat kaut kādus Netflixā jau šovus noskatījušies, vai tīrīšanas darbi tiek veikti, vai jūs esat produktīvi, vai jūs tomēr esat bišku slinkāki? Pēdējais variants. Tīpaši man bija 2 nedēļas bez sportošanas. Treneris pateica, ka jāpaņem pauze. Un tad sanāk, man vienmēr tā es sapratu, ka jo mazāk es daru, jo mazāk es spēju darīt. Jo tu esi aktīvāks, jo tu vairāk nodarbs, jo tu vairāk arī enerģijas, jo tu vairāk arī vari paspēt. Tikko tu samazini tos apgriezienus un tad liekas, tā diena paiet daudz ātrāk, tu neko nepaspēji. Tu tā kā ieplāno kaut kādas lietas un tu neko nespēji izdarīt. Un
ko es sāku darīt karantīnā, sāku spēlēt PlayStation, ko es neesmu darījis kopš 20 gadiem. Ko tu spēlē? Es spēlēju hokeju, NHL 20, un es spēlēju Red Dead Redemption. Tāda spēle, 1895. Gads kaut kur, Wild West, uz zirgiem, tie vecie ieroči, visi ceperes, kauboji, visi tādi. Nu, man baigi interesanti ļoti grafika, vienkārši fantastiski. Es tā kā tās datorspēles aizgāju uz priekšu, es vienkārši biju šokā. Tev bērni ļauj spēlēt? Man tagad ir tāds grūts periods, ka man bērni un sieva iestarē Krievijā. Man bija plāns, ka viņi aizbrauc uz Krieviju, un man bija jābrauc uz sacensībām, un tad ārkārtas situācija, un tad es atgriezos atpakaļ, un iestrēk tur, jo atcēla viss reis, un abas robežas ir cieta, un līdz ar to līdz 12. mājām mēs noteikti neredzēsim viens otru, un jau sanāk jau mēnesi, mēs neredzējām viens otru, tad divas mēnesi. Agadies, tev tā kā vecpuisim sanāk tagad dzīvot, vienkārši no rīta līdz vakaram PlayStations līdz četriem. PlayStations neviens netraucē. Jā, tu paņem pasūt kaut kādu ēdienas. Es saku, man tāda dzīve, kad laikam, kur es nebiju piedzīvojis, un laikam, ko es biju palaidis 15, 16 vai tur 19 gadu vecumā, ko cilvēki ir izdzīvojuši. Man tas setups, kad vienkārši PlayStations, pasūt ēdienu, bišķim pavingro, paskatījies seriālus, noskatījies ļoti labu seriālu Niks, man ļoti patīk par slimnīcu. Un viss tad neko neder. Arī nevienu īpaši satikties nevar, laika pa laikam sazvanies ar draugiem, nu, protams, katru dienu ar ģimeni sazvanies. Jā. Vakar bērniem vadīja treniņu pa FaceTime, tad viņi man tur vingro. Nu, tāpēc tā, smags periods ir smags, bet nu, tāds pārdomu laiks. Man ir pat ļoti patīkami dzirdēt, ka arī cilvēki, kas parasti ir ļoti disciplinēti un profesionāli sportisti, šobrīd citreiz arī paslinkot. Tas man liek justies daudz labāk par manu slinkumu, jo man liekas, ka mēs visi slinkojam, mēs visi jūtamies tik šausmīgi vainīgi par to, ko mums darīt. Man liekas, baigi foršs laiks, kaut kā vismaz tajā savā burbulē es raugos, man liekas, tik daudz, kas notiek, un es cenšos arī kaut kā pat savu disciplīnu gan saglabāt, gan pat, teiksim, uzlabot, cenšos celties agri, katru dienu sportot. Tev sanāk celties agri? Nu, man sanāk apkārt ne pulkstens 7-8 es augšā. Jā. Wow! Es godīgi varu pateikt, es pa šitām četrām nedēļām es 2x7 aizgāju gulēt. Ah, nē, nu, tā kā jā, es riktīgi mēģinu iet tādā režīmā, kad es domāju, es izmantoju šo laiku tā riktīgi, kad, hei, tagad ir riktīgs paša attīstības laiks, tā kā es no rīta mēģinu tādu rutīniņu taisīt, kā teikt, vingrot, gan pajogot, lasīt grāmatu, meditēt, un gan pie datora ir daudz ko diezgan darīt, un jo mums ir viens projekts, ko mēs esam jau uzfilmējuši, teiksim, pagājušā gada izskaņā, tāpēc tagad mums ir tāds production laiks, lai mēs viņu sagatavotu un palaistu, teiksim, apskatām visiem cilvēkiem, kas tagad sēž mājās, un paralēli tiek plānoti arī nākamie projekti, kas cerams, nu, tagad jau vēl nevar zināt, kad varēsim kaut ko sākt darīt arī ārpus ierobežojumiem. Un tā kā diezgan interesanti ir mājās, ir daudz ko darīt, un dzīvojos pārsvarā ar savu draudzeni kopā, un arī televizoru, pat īstenībā nesanāk baigi pastīties uz tādas filmas, ko gribas nostīties. Bāz, tas īstenībā tāds labais piemērs. Mēs visi varētu pastīties uz tevi un būt vairāk kā Nils Jansons un celties agri no rīta. Es mēģinu sev piespiest, es arī gribētu pamēģināt vienu dienu karantīnā tīri priekš sevis piecelties pirms 10. Laikam grūtākais būtu aizmigt laicīgi. Tieši tā. Jā, tas būtu grūti. Bet pēc tam, kad diena sākās agri, tev liekas vienkārši aiziet. Es īsumā pamēģināšu, tu man iedvesmo, es pamēģināšu. Davai, saņemies. Es pamēģināšu piecelties astoņos piecelšos. Bet nevis... Es nezinu, kādu. Pēc nedēļas tev uzrakstīsim, un tu mums atskaitīsies, vai tev izdevās, vai nē. Labi. Paldies jums, puiši, par sarunu. Bija nenormāli forši. Es īsumā varētu jums daudz vairāk sēdēt un runāt, un es daudz jautājumiem arī pārskrēju pāri, jo jūs ļoti saturīgi devāt savas atbildes. Man ļoti patika. Paldies, jūs varat cilvēkiem, nezinu, pateikt šobrīd, ka viņi var palikt mājās un ka mēs visi turamies un pateikt savus atvadvārdus. Jā, esiet prātīgi, palieciet mājās un es teiktu, izmantojiet laiku liederīgi un pavadiet to ar saviem mīļajiem, jā, cik vien iespējams. Jā, es gribētu noteikti, nu, kā es nezinu par to palikšanu mājās, jo es tieši ieteiktu cilvēkiem sportot svaigā gaisā, bet, protams, noteikti distancēties no pārējiem cilvēkiem, jo
svaigāk sēžot visu laiku mājās, man liekas, traki paliek cilvēkiem un tā veselība neuzlabosies. Līdz ar to nu, kaut kāds īs 30-40 minūtes skrējiens kaut kur prom no cilvēkiem pa mežu vai veloceliņa atradāties prom no cilvēkiem būs tikai nāksimies pa labu. Galvenais sportot šajā laikā, jo pie leduskapa noteikti visi sežot mājās pieiet 5 reizes vairāk nekā parasti. Un, jā, un paskatīties spogulī, kad man treners pēc 3 nedēļām, viņš man teica, nu tā jānoskrien 30 minūtes krošu šodien plānā. Es pastījos spārģerbas, pastījos uz savu presīti spogulī un teicu, ne, laikam 45 minūtes, nevis 30 skriešu šodien. Paldies par iedvesmu, es arī pasportošu un es piecelšos 8 no rīta un es pasportošu. Es to izdarīšu, viss esmu apņēmusies un tikai dēļ jums un es arī atskaitīšu. Es mošu kaut kādu Instagram story uztaisīšu, kuras jūs abus divus ietagošu. Milzīgs paldies jums par sarunu. Skatītāji, paldies tev, ka klausījies. Es ceru, ka tev patika. Atstāj savus komentārus, uzspied laiku un tiksimies jau nākamajā Garšīga kompānija podcast epizodē. Atā! Čau! Čau!